būs vēl kāds notikums. Nu, parasti nekāda notikuma vairs nav pēc ziedojuma un vēl Bībeles skolas sveikšana, bet reizēm ir. Kas tas varētu būt? Sādarīšanās. Lūk. Notika tā. Es tagad nezinu precīzi, kurā dienā tas notika, bet nu, es tā biju lietas kursā, kas notiks. Kāds mūsu draudzis vīrs, stāls un izskatīgs, sarunāja ar saviem draugiem policistiem un savu iecerēto nākamo dzīves biedru, apturēju zīles. Un tad no viņa, protams, nezināja, ko viņa ir izdarījusi un tā tālāk. Pēc tam parādās, lūk, Edgars. Viņš arī tagad var parādīties šeit uz skatuves. Tādā muskatieru formā, tad viņš atver vaļā tādu kā to rulli, kā senos laikos, jā, lasīja tos rakstus un tad nolasīja bildinājumu. Es to video redzēju, mēs bijām domājuši, ka varbūt izdosies demonstrēt, bet nu, tas ir tāds, viņš otrādi viss ir, jā, viņi nevar nodemonstrēt. Bet Airitai gan seja bija ļoti nopietna, Airita Natural. No kā parasti YouTube kaut kur skaties, kāds bildinājums notiek uzfilmēs un tad tās meitenes kūst ārā. Airita bija ļoti, ļoti nopietna. Tagad arī nav neko nenopietna debes. Tātad Edgars un Airita ir nolēmuši tā kā savienot savus dzīves. Uz būžu, pareizi. Jau jā, vārds ir tā kā teiks, nu, bet mēs jau par to nezinām, tā kā mēs, kā tas īsti ir bijis, liecinieki nav, tāpēc tā īsti, kā tur kaut kāds policists kaut kur tur, tas neskaitās, tā, kas tad notiek, vai ne? Tad, nu, tā sadarināšanās, tā oficiālā notiks tagad, nu, tas ir jūs ziņā tad tagad. Thank you.